Esam priecīgi, ka viņi ar to tik ļoti, tas bijis tik liels iepriecinājums, ka viņi ir lēmuši vēlreiz atbraukt. And we will be depending on them this week for their expertise. Un mēs būsim atkarīgi no viņu ieguldījumu, no viņu jomām, kurās viņi ir spēcīgi. So we have Carrie. Mums ir Kerija mūsu vidū, mēs priecājamies, Kerija. We have Ruth. Mums ir Rute. And we have Jaime. Un Haimijs. So Jaime is on the staff of First Baptist Athens. Haimijs ir viens no Atēnu pirmās baptistu draudzes darbiniekiem. Ruth is an elementary teacher. Rute ir pamatskolas skolotāja. Carrie is not actually from Texas, Kerija, viņa faktiski nav no Teksas gan, but from Missouri. bet no Missouri štata. And her connection is with the boys' prison. Viņas saikne šeit ir saistībā ar Cēsu jauniešu ieslodzījumu vietu nepilngadīgajiem. And she's also involved with some prison ministry in Missouri Viņa ir iesaistīta cietuma kalpošanā Missouri that we'll get to štatā, hear about later on this week. par ko mēs varēsim arī šajā nedēļā vēlāk dzirdēt. Before we talk about the activities, we're going to let Jaime come and speak for just a Pirms minute. mēs runājam par aktivitātēm, kas nedēļā būs, ļausim Haimijam ko teikt šajā rītā. Good morning, again, please. Labrīt. Labrīt! Oh. It is an honor to be here today with you. Ir paties gods ar jums šodien šajā rītā būt šeit. About 4 months ago, Kādus 4 mēnešus atpakaļ I met with Steve Aiken, that most of you or many of you know, es satikos ar Steve Aikenu, kur lielākā daļa no jums, es pieņemu, visi pazīstat. and he asked me, Un viņš jautāja, where do you want to go during the summer? Do you want to go to South Dakota or do you want to go to Latvia? un viņš jautāja, kur tu vēlies vasarā doties uz Dienvidu Dakotu vai uz Latviju. And I wanted to go to South Dakota because that was a family mission trip. Es varbūt labāk būtu devies arī uz Dienvidu Dakotu, jo tas bija tā kā ģimenes kalpošana un misijas brauciena. And that was an opportunity for me to serve alongside with my wife and my kids. Un tā bija arī kāda iespēja man kopā ar manu sievu un bērniem kalpot. But I also wanted to come back to Latvia. Bet es vēlējos arī atgriezties uz Latviju. And so when he asked me, I said, I don't know. Kad viņš jautāja, es teicu, es nezinu. And then I just kept praying and praying. Un tad es turpināju lūgt un lūgt. And then Steve Aiken, he called me again. Un tad Steves Aikins man atkal piezvanīja. And he said, I think that the Lord is leading you to go to both places. Un viņš sacīja, ka man tāda nojausma, ka Dievs vada tevi doties abos And so, braucienos. 2 weeks ago? Yeah, 2 weeks ago we were in South Dakota. 2 nedēļas apkārt mēs bijām Dienvidu Dakotā. We were serving in the midst of the Native Americans. Mēs kalpojām Amerikas tiem iedzīvotājiem, respektīvi indiāņiem, ja tā mēs teikt. And it was a great experience to serve with my wife and my son. He's 9. Man bija lieliski iespēja kopā ar manu sievu un 9-gadīgo dēlu kalpot. And now I'm here with you. Un tad esam šeit kopā ar jums. And we're just glad to be here and receive greetings from our church. They're ready for you. Most of you are going to go there in October. And they're so ready to have you there. Jā. Un arī man ir sveicieni no mūsu māsu draudzes, un arī tas, ka mēs patiesi lieliski nepacietīgi gaidām oktobru, kad liela daļa no jums dosies uz turienu, lai kalpotu. And I'm so glad that we're here today. Un esmu ļoti priecīgi, ka esmu šeit šodien. Thank you. Paldies. Thank you, Jaime. You know, Jaime, thank you for saying this. Now we know what to answer when God is calling. We don't need to choose. We need to say always yes to all His will in our life. Thank you for saying this morning. Es teicu, ka Haimijs mums deva labu iemeslu atbildēt, nevis domāt, kur doties, bet ka Dievs aicina doties visur, kur viņš aicina. So we have a full week of activities. Mums ir vesela piepildīta nedēļa ar aktivitātēm. Basketball camp from Monday through Thursday. Basketbola dienas no pirmdienas līdz ceturtdienai. Ages 8 to 13. 8 līdz 13 gadu orientējošu vecumam. 9 o'clock until 11 o'clock each day. No 9 līdz 11 katru rītu. If you have students in your neighborhood. Ja jums apkārtnē ir kādi bērni šajā vecumu grupā. And friends. Un draugi.
Send them on. Sūtiet viņus. This is not a camp where you have to be a star basketball player. Tā nav vieta vai dienas, kurām jābūt ir basketbola ekspertiem vai zvaigznēm. We'll do some other things besides Mēs basketball. arī vēl kādas lietas bez basketbola darīsim. Then Pūces iela 2, draudzīga aicinājuma ģimnāzija. each night this week we will also have Galdas Arunas. Un katru vakaru nākamnedēļ mums būs galda saruna šeit 7. And you're welcome to come to that. Un jūs no sirds aicināti šeit būt un klausīties. And bring someone with you. Un kādu paņemt sev līdzi, atvest kā viesu. 7 o'clock, 1900. 7 vakarā. You'll have the best coffee in Cēsu, Jums būs labākā kafija pieejama Tea. Cēsīs, tēja, desserts, varbūt deserti, snacks, uzkodas, great music, lieliska mūzika and interesting un discussions. interesantas sarunas. It won't happen if you don't come and you don't bring others. Šīs sarunas nenotiks, ja jūs neatnāksiet un citus nepaņemsiet līdzi. We need your help in a lot of different ways. Mums ir nepieciešama jūsu palīdzība tik daudzos dažādos veidos. The first thing is to be friendly. Tā pirmā lieta ir būt draudzīgiem. Most of you came and spoke to the Americans this morning. Lielākā daļa no jums atnākot šorīt jau uzrunājāt, jau aprunāties ar mūsu amerikāņu draugiem. You got to do that with Latvians also. Jums to jādara ar latviešiem. Yeah. Sometimes it's harder to do it with people that we might know just a little bit. Un dažkārt ir grūti to darīt ar cilvēkiem, kurus jūs tikai nedaudz pazīstat. You know, one day we're going to stand before God. Jūs zināt, vienu dienu mēs stāvēsim Dievu priekšā. I don't think he's going to talk a whole lot about our sin. Pieņem, ka viņš nerunās daudz par grēku. He's not going to have to. Viņam par to nevajadzēs. We'll already be convicted of that. Mēs būsim jau pārliecināti par savu grēcīgumu. I think he will say, hey, I gave you this gift. Es domāju, viņš teiks, klausies, es devu tev savu veidu, es tev devu noteiktu dāvanu. I gave you the gift of hospitality. Es tev devu viesmīlības dāvanu. Did you use it? Vai tu to lietoji? I gave you the gift of music. Es tev devu mūzikas dāvanu, muzicēt. Did you develop Vai that tu and to use it for my glory? Pilnveidoju un lietoju manam godam. I gave you the gift of organizing. Es tev devu dāvanu labi organizēt lietas. Did you use those things? Vai tu lietoji šīs lietas? He gave every one of us something to use for his glory. Viņš katram no mums deva noteiktas lietas, ar kurām kalpojot pagodināt viņu. But not all of us Bet ne visi no mums are using those things. tās lietojam. He says that in a church like this, Viņš ir teicis draudzēji kā šī. he didn't give everybody the gift of music. Viņš nav tā devis visiem tikai un vienīgi mūzikas dāvanu. Wouldn't that be beautiful? Jā, tas gan būtu brīnišķīgi. But there has to be somebody that's going to make the coffee Bet kādam arī jāuzvar kafiju. and be friendly and shake hands. Draudzīgam jābūt, jāpasveicina And cilvēks. somebody else to teach. Kādam ir arī jābūt tam, kurš māca, kurš gatavo. Somebody else to do the electronics so it goes out to more people. Kādam citam varbūt ir jābūt tam, kurš palīdz ar tām pārraides lietām, kas palīdz to, kas šeit notiek, pārraidīt citur. Somebody to mow the grass, Kādam ir jāprot arī vienkārši nopļaut zāli, trim the bushes, apcirpt krūmus, make the place look nice. padarīt šo vietu glītu, izskatīgu. What gift has he given you that you're not using? Kādu dāvanu Dievs ir devis tev, kur tu nelieto? Because he's given you something. Jo viņš tev noteikti ir kādu dāvanu devis. So we're asking you this week to use your gift. Tad mēs lūdzam šajā nedēļā šo dāvanu lietot. Depend on God to give you the courage and the strength to step out of your Un, comfort protams, zone. mēs paļaujamies uz Dievu spēku un iedrošinām, ka viņš mūs stiprinās iznākt ārā no mūsu komforta zonām. Tomorrow at 1 o'clock, Rītdien 1:00 we'll be transforming this area and part of the church into what we want to do for the week. Mēs pārkārtosim šo te telpu tai, kādā viņi izskatīsies nedēļas garumā, galda sarunām sagatavosim. You're welcome to join us. Jūs esat laipni aicināti pievienoties. It won't take that long to do if we have enough people. Un es domāju, tas nepaņems daudz laika, ja mēs visi šeit atradīsim iespēju būt. So one of my favorite songs at the moment Viena no manām mīļākajām šī brīža dziesmām
is I lean not on my own understanding. Es nepaļaujos uz savu pašu saprašanu. My life is in the hands of the maker of heaven. Mana dzīve ir debesu radītāja rokās. I give it all to you, God, Es atdodu to visu tev, ak, Dievs. trusting that you'll make something beautiful out of me. Uzticoties, ka tu kaut ko brīnišķīgu radīsi no manas dzīves. He promises to do that. Viņš ir apsolījis to darīt. So I was thinking, what would this, if it was beautiful, if he made it into something beautiful, what might it look like? Un tad es domāju, kāda gan būtu šī nākamā nedēļa, ja viņš no tās kaut ko brīnišķīgi izveidot. Kā tā būtu? It may be just one person Varbūt tā būtu tikai viena persona, that hears the gospel for the first time. kas dzirdētu evaņģēliju pirmo reizi. It might be two people that come and feel comfortable here, and so they'll come back on a Sunday. Varbūt ir kā daži cilvēki, varbūt divi, kas šeit sajūtoties ērti un gaidīt, ir labprāt atnāk atpakaļ uz svētdienas dievkalpojumu. It might be someone that's going through a hard time in their life, Varbūt tas ir kāds, kas ir gājis caur grūtam laikam savā dzīvē. and they could hear encouraging words here. Un viņi var dzirdēt šeit atnākuši iedrošinām pilns vārdus. What God's trying to do, we can't always lean on our own understanding to figure those things out. Un tas, ko Dievs vēlas paveikt, nav vienmēr ar mūsu prātu aptverams, uz ko mēs varbūt ar savu prātu gribētu kontrolējot, tā kā izprast un aptvert. So his idea of a beautiful week Viņa ideja iecer lieliskai nedēļai. might be different than mine. Varbūt ir atšķirīga no tā, kā es to iztēlojos. It's not going to happen Bet tā nenotiks. without your help. Tomēr, ja tā nenotiks bez jūsu katra iesaists un palīdzības. For some reason, God has said, I'm going to use the talents I gave people with all of their faults. I'm going to use them to spread my message. Kaut kāda iemesla dēļ Dievs ir sacījis, ka viņš lietos visus tos talantus, ko viņš mums ir devis, lai arī ar mūsu nepilnībām, un tomēr, lai viņa godība varētu tikt izpaust šajā pasaulē. So we have to decide whether we're going to do that, Un mums ir jāpieņem tas lēmums, vai mēs ļausim tam notikt caur mūsu dzīvi, or we're going to tell God, let somebody else do it. vai teiksim Dievam, lai kāds cits to dara. Thank you for those who have already volunteered to help. Paldies tiem, kur jau labprātīgi esat atsaukušies kā brīvprātīgie. It'll be a great week. Tā būs lieliska nedēļa. Enjoy it with us. Izbaudiet to kopā ar mums. It's not an American thing. Tā nav amerikāņu rīkot lieta. It's a God thing. Tā ir Dieva nodomāta lieta. Paldies. Thank you, Mark. Thank you. Mēs dziedāsim.